Kā jau ierasts arī šonadēļ Trietel tehnoloģiju ziņās, es tev pastāstīšu par kādu interesantu mobilā telefonu konceptu. Jaunajam telefonu konceptam dots nosaukums Leap Phone. To pareizāk būtu dēvēt par tā saucamo viedtelefonu, kurš sevi apvieno mini PC un telefonu funkcijas. Tas sastāv no divām savstarpēji savienotām atsevišķām daļām. Jaunais telefons kalpos nevien kā tehnoloģiski ierīce, bet arī kā futuristisks dizaina aksesuārs, jo to iespējams pievienot pie ķermeņa jebkurā pozīcijā, teiksim kā kaklarota vai kā rokas sprādzi. Materiāls, no kura izgatavots telefons, ir saules enerģiju absorbējuši, līdz ar to saunājuma laikā varēsi aizmirst par telefonu lādēšanu ar strāvu. Par funkcionalitāti telefona lietošanas ērtībai, kā arī piekļūšanai internetam telefonu, nā būs iebūvēta, ja es pareizi sapratu, klaviatūra ar lāzeru, kura būs iespējams projicēt uz jebkuras virsmas. Nu ko, atliek vien cerēt, ka kaut viens vai kaut neliela daļa no šiem interesantajiem telefoniem, par kuriem esmu tev stāstījusi, agrāk vai vēlāk nonāks veikala plauktos. Tas taču būtu tik farši!